Pavasara stila darbiem Spice. Man sauc Laura Saulīte, un šī jau ir 155. mana kanāla epizode. Kanāls tapis sadarbībā ar tirdzniecības centru Spice. Savukārt lielu paldies gribu teikt epizodes atbalstītājiem, kopjošās kosmētikas zīmolam Dr. Hauška, zobārstniecības klinikai Dental Art un zīmolam Magna B6. Pie mums šodien ciemos ir fotogrāfe, ceļošanas un dārza entuziaste Līga Tīfenberga, jeb Līga Nakts. Pirms pāris gadiem man šķiet bija ļoti izteikti populāri uz jautājumu, kas ar tavu nodarbošanās atbildēt ar plašu profilu speciālists, kas sevi ietver visu un neko vienlaicīgi. Bet gatavojoties šai sarunai, man tiešām likās, ka tu esi plašu profilu speciālists. Jo ir gan fotogrāfija, gan dārzs, gan ceļošana, gan tas pats interjera dizains, un tas viss ir kopā. Esmu piedzimusi ar otu un zīmuļiem rokā, bet 2017. Gadā tos nomainīju uz fotokameru. Kopš tā laika katru dienu praktizēju un mācos fotografēt, mācīšanās process fotogrāfijā nekad nebeidzas. Pastāsti par to lēmumu nomainīt otas pret kameras objektīvu. Tas patiesībā bija ļoti spontāns lēmums. Man pašai nedaudz tā kā gribējās bildēties, bet kaut kas man līdz galam nepatīk, un tad es sapratu, ka es gribu bildēt citus, nu, ka es negribu pamest to bildēšanu, bet ar telefonu, tāpēc to tā nesaucu par fotografēšanu. Un tad es sapratu, ka es gribu pamēģināt fotografēt ar kameru profesionālo un vienkārši viņu nopirku. Tas bija ļoti spontāni, un vēl es arī, kad es gleznoju, es nespratu uzgleznot tādā fotorealismā, un man tas nedaudz sevī lika vilties, vai jā, tad, kad tu pabeidz to gleznu, tev ir tāds varētu labāk, un tad es sapratu, ka vienkārši tad ir jāņem rokā fotokamera, un nevis tā ota, jo tur ar to fotokameru tad tiešām var tajā fotorealismā dabūt attēlu, un tā līdz tam es nonācu. Ja mēs salīdzinām to pirmo kameru, kur tu iegādājies, kas bija jau pirms sešiem gadiem, un ar to, ar kur tu strādā šobrīd ikdienā, atšķirība ir liela vai tā ir tā pati kamera? Varbūt, ka tev ar pirmo piegājienu izdevās atrast to īsto? Mana kamera bija nedaudz mazāk jaudīga, bet tā jau bija samērā laba. Kamera arī es meklēju YouTube ieteikumus, kādu pirkt. Un tajā laikā ļoti populāri bija Canon zīmols un šīs spoguļu kameras, un tikko bija ienākušas tirgū bezspoguļu kameras no Sony, un mani tā kā burtiski pierunāja pārdevējs veikalā, pērts bezspoguļu kameru, tas ir tā kā jaunākais un labākais, un es kaut kā viņam arī paklausīju, nopirku, un šobrīd es ļoti priecājos, jo tā tiešām ir tā nākamā ēra fotogrāfijai, un principā es tikai nedaudz uzlaboju savas kameras spējas, nopērkot jaunāku modeli un tā, bet jau ar to kameru varēja ļoti daudz sasniegt. Bet, protams, aiz visu stāv lielākoties zināšanas un prasmes. Tu kādreiz vēl atgriezies pie otām, vai tomēr tavs pamata darba rīks šobrīd ir objektīvs? Es esmu gleznojis kādā plenērā, kurā mani ievilināja draudzenes. Un tajā mirklī man bija tāds, kāpēc es to daru tik reti, taču sanāk diezgan labi. Un tas arī tāds relaksējošs notikums. Bet es vairs pati negleznoju, tikai tajā reizē. Varbūt kādā brīvākā brīdī būs jāatsāk, bet šobrīd tādu ir maz. Katram māksliniekam, un manuprāt arī fotogrāfs, tāds ir savs rokraksts. Ja tev būtu jāsaka, ar ko tavu fotogrāfiju atšķiras no citām, kas ir zīmīgs tam, kā tu uzņem kadrus? Vispār izcelties mūsdienās ir grūti, jo mums patīk kaut kādas lietas, arī mūzikas ziņā. Manuprāt, mūziķiem ir grūti radīt pavisam jaunu un nebijušu mūziku. Un arī fotogrāfijā ir līdzīgi, bet es teiktu, ka man patīk būt pie dabas. Man nevisai patīk fotografēt telpās. Man patīk, kad ir cilvēks, ir daba, un kaut kā tajā integrēties pļavās vai mežā fotografēties vai dārzā. Un lai ir
lai ir abas šīs lietas bildē, tad man ļoti patīk un es izbaudu to procesu. Tu neesi studijas fotogrāfs? Nē. Nu, es fotografēju arī studijā, bet visbiežāk tad es lūdzu kādai dekorātorei ievilkt visu, dabu iekšā, jā, tajā Mežu studijā. Pļāvu. Es lasīju tavu weblapu un es tev gribu uzteikt par tavu labo humoru izjūtu. Mm. Jo tu arī biji rakstījusi, lai Inga Spriņģi man piedod. Man nav fotogrāfa izglītība. Neesmu arī izgājusi nekādas fotogrāfa kursus. Apgūvu visu grūtākajā un ilgākajā ceļā pašmācības jau 6 gadu garumā. Lai par mani šoreiz runā mani darbi. Manuprāt, tu esi izvēlējusies tādu salīdzinoši grūtu profesiju no tā aspekta, ka konkurence ir liela un vispār mūsdienu sociālo tīklu laikmetā ir īpaši starp satura veidotājiem, manuprāt, tagad katrs otrais cenšas kļūt par fotogrāfu vai operātoru un montēt pats sevis veidoto saturu, bet tev ir sajūta, ka tu esi sasniegusi to savu klientu, ka tev ir izveidojusies tāda droša bāze, uz kuras tu vari arī pilnvērtīgi strādāt un darboties? Jā, es domāju, ka klientu, teiksim, tā netrūkst un cilvēki nāk. Un, protams, ir kaut kādi mirkļi, kad pieprasījums ir mazāks. Tas ļoti ietekmēs arī no laika apstākļiem. Sezonalitāte. Jā, jo ko līdz uzspīd sauli, tā man ir pilnas vēstules ar ģimenēm un cilvēkiem, kas vēlas bildēties. Bet... Jā, nu, manuprāt, tādā ziņā man viss pietiek, un es arī negribu, nu, es neredzu sevi fotogrāfijā kā fotogrāfu vēl tur 10-20 gadus. Es tomēr redzu, ka es sāku kaut ko vēl citu un jaunu daru, un tas paliek kā kaut kas mans, kā mans hobijs, bet, jā, kā klients fotografēt, es domāju, ka tie ir vēl kādi 5 gadi, varbūt 10 maksimums, es redzu. Sevi jāejot vēl citu karjeras ceļu. Tā kā, ja jūs vēlaties nofotografēt pie līgas, jums ir vēl pēdējā iespēja. Es zinu, ka tu pasniedz arī kursus, un manuprāt, profesionāļiem vispār ir grūti kļūt par tādiem kā lektoriem, jo vienmēr ir tā nelielā, tas nelielais pašpārliecības trūkums, vai es spēšu, vai man zināšanas būs pietiekami plašas, ņemot vairāk, tu arī esi apguvusi pati visu pašmācības ceļā, vai tev sākotnēji veidojot šos kursus bija tas tā baiļu sajūta par sevi? Nu, ja tu man šo jautātu pirms gada, es droši vien teiktu, nē, es nevaru novadīt kursus, man nav vēl pietiekami zināšanas vai kaut kas tāds, Bet šogad es tiešām sasniedzu tādu punktu, kad man likās, manī jau ir tik daudz tās zināšanas, ka es to varu nodot tālāk kādam. Un, protams, var mācīties vēl un vēl un vis kaut ko papildus apgūt, bet tas sākums, kas kādam ir vajadzīgs, no mana tā arī skata punkta un caur to manu pieredzi, man likās, ka būtu vērtīgi nodot. Un cilvēki arī jautāja un prasīja, vai būs kādreiz kāda meistarklase, vai ir iespējams tur privāti apgūt šo te fotogrāfiju pie manis. Un, protams, ka privāti tas ir daudz grūtāk, tas tomēr aizņem daudz laika. Un tad es sapratu, ka vienkārši jāuztais kursu, varbūt kādam interesēs. Un interesēja. Un tagad es saprotu, ka tev jau būs arī otrais kursus jau? Jā, maijā būs otrs kursus, un tad skatīšos, ja kāds gribēs, varbūt vēl novembrī. Tā, pēc pieprasījuma. Tev ir arī 2 Instagram profili. Mm-hmm. Viens ir veltīts tavai fotogrāfijai, kas ir gaiša nakts, un otrs ir tavs privātais, kas ir līga nakts, kuram seko nepilni 14 tūkstoši cilvēku. Pēc taviem novērojumiem, kura tava personība šķautne viņus interesē visvairāk, jo kā mēs sarunu sākumā runājām, tu tomēr ar ļoti daudz lietām aizraujies vienlaicīgi. Šo pašai tā grūti teikt vai atbildēt, kas viņu saista, bet iespējams tas ir tas dārs, varbūt tāda vienkāršība, bet tajā vienkāršība atrast skaisto. Man ļoti patīk, kad man kādi klienti paaicina pie sevis uz dārzu, pie viņiem uz mājām. Tas ir viens no manām mīļākajām fotosesijām, kad es varu aiziet un nofotografēt viņus tajā viņu vidē, jo tur arī cilvēki jūtas visbrīvāk un tās tāds ļoti mājīgas bildes sanāk.
Un varbūt tas es pieņemu, ka jā, tāda vienkāršība. Un cik esmu runājis ar saviem klientiem, vairāk ir teikuši, ka esmu ļoti jauka, kas man liekas ļoti mīļi. Un, nu jā, un tad man likās, vai tad visi tādi nav, bet laikam, ka nav. The power of nurturing plants, stimulation for your skin. Because what keeps you healthy also makes you beautiful. Dr. Hauska. Video aprakstā atradīs saites, piedus tās un ar kodu Dr. Hauska 25 saņem 25% atlaidi visiem Dr. Hauska produktiem. Nu, ja reiz tu aizskār tēmu dārs, tad man gribas arī, protams, parunāt par šo lielo nogriezni ne tikai tavā dzīvē, bet arī tavos sociālajos tīklos. Pāris gadu mūsu dišpilsētā, kad sapratu, lai arī man patīk pilsēta un tās iespējas, es tajā vairs neesmu tas laimīgais skuķis, kas bērnībā. Man vajag to savu pļavu, kur plikai sauļoties un dīles audzēt. Pēc laiciņa dzīvē iekārtojās tā, ka tiku pie zemes pleķīšu ogras dārziņos, es ticu, ka tikšu arī pie savas pļavas un meža. Sākumā bija zemes pleķītes ogras dārziņos. Kā tev radās ideja, ka tu vēlies attīstīt un veidot šo dārzu? Sākumā tas notika tā dabiski, jo šī teritorija, kas mums bija, viņā bija jāsakārto. Tur bija kaut veci šķūnīši un plūmes un vēl kaut kas. Tad mēs to sākām tā tīrīt un kārtot. Mums tuvu arī šo visu palīdzēja darīt man vīri vecāki, nu, mamma un omīte. Un viņas tur savā pusē gribēja kaut kādu siltumnīciņu. Likās, nu labi, ja jau viņām tur būs, tad jau varbūt es arī kaut ko iestādīšu. Tā mēs patiesībā kopīgi sākām to darīt. Un sākumā es iestādīju vienkārši gurķus un tomātus un kartupeļus, ko viss tādi droši vien dārziņos, kam ir. Un pēc tam jau es sapratu, ka man tas ļoti patika, bet kad es to gribu darīt tā kā pa savam, ka man gribas pašiņ, lai tas ir arī skaisti, lai tas ir arī tā moderni un gaumīgi, jo es biju jau tajā laikā pamanījusi, kad ārzemēs nu, veido bieži šīs te augstās dobes vai nu, iekoptos dārziņus, kaut it kā tas ir sakņu dārziņš, bet tāpat viņi iekopja un izveido tādu skaistu. Un tad, tad jau man tas nostrādāja, ka, ja es varu skaisti, tad man pavisam noteikti gribas, un tad jau tā motivācija tikai auga ar katru gadu, jā. Tu pieminēji būtisku lietu, ka tu pati biji novērojusi, ka arī citās valstīs un ārzemēs cilvēki piedomā pie tā, kā viņi iekopa savu dārzu. Un vispār ir sajūta, kāpēc es arī tevi tik ļoti medījuši šo sarunu. Man šķiet, ka tā ir ļoti laikā, jo nu, ir pavasars un visi tomēr atgriežu savos dārzos. Bet man šķiet, ka dārzs ir kļuvis par tādu kā trenda lietu, nu jau. Un pat rūdītākie pilsētas iedzīvotāji domā, kā apzaļumot savas palodzes vai balkoniņus un lai šo dabu ienests arī pilsētā. Vai arī to es novēroju, ka aizvien vairāk cilvēku vēlas iekopt dārziņus un ja, nezinu, ja pirms vēl kādiem gadiem 20 vai 30 tas bija tikai vecmammām un sirmgalvēm, tad šobrīd arī jaunā paaudze ļoti aktīvi domā par dārzdarbiem. Jā, es noteikti to novēroju. Tas ir, kā tu saki, modē. Tas ir tāds... Es ceru, ka tā mode paliks, jo tā ir tāda nu, ļoti laba, veselīga aktivitāte, kuru piekopt. Tas nāk par labu pilnīgi visiem. Un jā, nu tas... Man liekas, ka cilvēki varbūt nedaudz ilgojās pēc tā, ka viņi zin, kā tā pārtika ir augusi. Vai kaut vai tās sajūtas, ka tu izēji uz savu kaut vai balkonu un noplūci tur to savu baziliku. Nu, viņš garšo citādāk, viņš garšo labāk. Un tā ir tāda ļoti mājīga un patīkama sajūta, kur grūti kaut kādās citos veidos radīt. Un, nu, protams, arī Instagrams un visi citi sociālai tīkli tajā dara savu lietu. Un, ja to dara skaisti un tas izskatās forši, tad daudz grib to arī pamēģināt, un jā, un man liekas, ka daudziem cilvēkiem šis te dārs ir ļoti dabiska nodarbošanās, viņi pamēģina, viņi saprot, jā, man patīk, un ka grib, un tā tas arī pie viņiem paliek. Ja mēs runājam par dārza trendiem,
Es nezinu, vai tādu vārdu salikumu apzīmēju, kāds izmanto. Es nedomāju katrā gadījumā, ka es kādreiz to teikšu skaļi. Es, protams, nesakoju daudziem profiliem, kuri aizrautos ar dārzu. Es esmu redzējusi tavu profilu un Rūdzes Dvīnskas profilu. Bet tās lietas, kas iezīmējās, kā jau tu minēji, ir augstās dobes, vistas, kas dēja krāsainas solas, ārkas, kas ir apaugušas ar vīteņaugiem. Kas vēl ir tie dārza trendi, kurus to es novērojusi varbūt pasaulē un kuri sāk kļūt aktuāli? Man liekas, pats pirmais trends, ko es novēroju, bija, ka agrāk nebija modē šīs peonijas. Un tad pēkšņi visiem gribējās peonijas, viņas atkal bija modē, viņas atkal bija stilīgi ziedi. Tagad es cenšos panākt, ka arī dālijas ir stilīgi ziedi. Un tas tiešām tajā Instagram vidē globāli tiešām šie ziedi atzimst un tiek lietoti dažādos sakārtojumos. Tāpat arī neļķis, kas agrāk vēl joprojām ļoti daudziem asociējas ar kodiem. Kapu ziediem, kas ir pilnīgas muļķības, jo tie ir ļoti, ļoti skaisti ziedi un arī tie. Un fantastisks aromāts, jā, cīst. Un ilgi turās vāzē. Ilgi turās vāzē. Jā, un tādi konkrēti ziedi, pa laikam ir tāds, kaut kas tāds trendīgs tajā mūsu vidē, mūsu dārznieku burbulī. Un arī tā ārējā vide, jā, kad tas dārzs ir kā tāda skaista telpa, tu tur izliec gaismiņas, lai tu gribi tur iet arī vakarā. Tur uztais kaut kādu sēžamo zonu, kurā pabaudīt to rīta kafiju blaku saviem tomātiem. Un, nu jā, tādi tažiem skaisti veidot to savu dārziņu. Es saprotu, ka tev pašai bija diezgan sarežģītas sākotnēji attiecības ar dālijām. Jā, jo es agrāk redzēju savai vīru omītei, viņa iestādīja šajā dārziņā arī savas dālijas. Mēs šo īpašumu, kas mums šobrīd ir dēlam ar vīru vecākiem. Un jā, viņi iestādīja tādas žilbinošas spilgtas dālijas, jo tādas šķirnes ir populāras Latvijā, vai precīzāk sakot, viņas vienkārši var iegādāties tādas, jā, viņas ir pieejamas. Un tajā mirklī tāds, nē, tāds man nepatīk, šīs puķis man nepatīk, bet tad es pamanīju Instagramā, ka ir arī skaistas dālijas, kad tādas, kuras man patīk, tādiem gaišākos toņos, varbūt citādākām lapiņām, ziedu lapiņām. Un tikai bija neliela problēma, ka šīs konkrētās šķirnes nevarēja atrast Latvijā tik vienkārši. Un tad es meklēju, kur viņas ir pasūtīt, un par laimi Nīderlanda ir Eiropas Savienībā, un tur visu varēja pasūtīt no turienes. Un jā, tā es pamazām sāku vākt tās šķirnes, kas man patīk. Tu minēji, ka jūs dalat šo zemes gabalu ar vīru vecākiem. Kāda ir vecākās paaudzes attieksme pret šiem, kā mēs minējām, tādiem dārza trendiem? Vai viņiem ir pieņemams šīs augstās dobes un dālijas netipiski? Pasteļtoņos. Jā. Kā jūs sadzīvojat ar dārzu savā starpā? Mums ir nodalītas zonas, lai mums... Lai nav strīdi. Lai nav strīdi, jā. Bet nav tik traki īstenībā augstās dobes. Es biju pārsteigta, jo es pamanīju tās viņām arī bija zemenītes iestādītas tādās, neteiksim, ka augstajās dobēs, bet tādās mēs ierāmētās koka dobītēs. Un... Tas, ko es pamanu, ka viņām patīk stādītāji ļoti raibijā, ļoti košas krāsas. Man atkal tie citi toņi ir mīļākie. Bet tā mēs tiekam galā sazonējot to dārziņu. Jūs neiet vienu otrai pēc padoma vai pēc sēklām vienu pie otras? Jā, mēs ejam reizēm tiešām kaut ko pajautāt. Es jau sākumā neko nezināju par dārzu pilnībā. Tad es vai nu jautāju viņām vai... Zvanīšu vai mammai, vai man ir arī māsa, kura ir ļoti zinoša tādās dārza lietās. Un jā, konsultējās ar viņām, bet patiesībā esmu tas cilvēks, kurš vienmēr visu ieguglē un palasa pats. Un man patīk uzticēties uz tādiem zinātniskiem rakstiem, kaut ko tādu, ko raksta visur vienādi. Nu, teiksim, tā lieta ir pieminēta trijos rakstos vienādi, tā tad visdrīzāk tā ir taisnība. Un tad ir kaut kādi tādi... sensācija raksti, kuros ir kaut kādas alternatīvas metodas, un tādām es īsti neusticos. Tad jā, es parasti paļaujos uz Google, un ja nu kas pārjautāju mammai.
Man ļoti svarīgi, ka dārzs ir baudāms. Es to veidoju kā turpinājumu mūsu mājai, kā vēl viena istaba, kurā ienākt. Un šķiet, ka šogad esmu šo istabu beidzot iekārtojis tā, ka ļoti, nu ļoti patīk. Tu šobrīd esi izrakusies tam pirmajam periodam cauri, nezinu, taisa, no skices līdz realitātei, no idejas līdz reālam dārzam. Kas būtu tavs pirmais padoms tiem, kur šobrīd stāv nezāļu lauka priekšā vai uzrakta lauka priekšā un nezin, kam vispār ķerties klāt? Nu, manuprāt, ir jāpatestē, kas vispār patīk. Varbūt tev nemaz nepatīk audzēt tos tomātus, varbūt tev nemaz nepatīk audzēt rozes vai dālijas. Varbūt tiešām tu esi cilvēks, kuram patīk paspēlēt ar saviem bērniem futbolu tajā zāles laukumā. Un tad vajag atstāt to zāles laukumu un iekopt viņu tā. Bet jā, es teiktu patestēt, varbūt uztaisīt vienu dobīti un kaut ko vienu pamēģināt vai divas, trīs lietiņas izaudzēt. Saprastrīt, kas garšo, kas negaršo. Man, es pat esmu tik daudz ko izaudzējis tādu, kas man negaršo, jo vienkārši gribējās audzēt. Un jā, tad tāda sajūta, ka tu to izmet ārā. Tagad mums ir vistiņas, mēs vairs neko neizmetam ārā, bet jā, tā ir gadījies. Un nu jā, saprast, kas tev patīk, kas tev garšo, un tad jau sākt pamazām rīkoties uz to virzienu. Un var mēģināt pats, var mēģināt arī sazināties ar kādu profesionāli, tur, kurš prot to visu to plānu radīt un salikt visu pa plauktiņiem, izveidot šīs te zonas dārzam. Nu, es runāju par tādu ainavu arhitektu, tāda cilvēka palīdzība piesaistīt. Tu pati piesaistīji ainavu arhitektu vai tas ir tīri tavs redzējums? Nē, es nepiesaistīju, bet man arī šobrīd tas dārziņš ir 1000 kvadrātmetru liels, nu, viss zemes gabaliņš. Un tajā es kā mācēju tā darīju, un tas ir mūsu pirmais dārziņš, kurš patiesībā nemaz tik ļoti neatspūkļo to, kā es kādu dārzu es gribētu. Mm-hmm. Viņš ir skaists, man viņš patīk, bet tā mana vīzija ir vēl nedaudz citādāka. Un to es ceru, ka es varēšu realizēt tajā mūsu jaunajā īpašumā. Par to mēs arī nedaudz parunāsim. Man patīk, kā tu minēji, ka dārzs ir tāds mājas turpinājums un vēl viena istaba. Ja tu šobrīd atskaties uz šo noieto ceļu posmu, kas ir bijušas, varbūt, tavas kā dārznieces lielākās kļūdas? Ko tu būtu otrais darījusi citādāk? Jo tagad tev būtībā tāda iespēja būs. Jā, nu, mēs jau patiesībā šajā dārzā daudzas kļūdas izlabojām, jo nu, pirmajā sezonā man bija vienkārši vagas, kā omītēm, vienkārši vagas. Tad es sapratu, ka man nepatīk ravēt tās taciņas, viņas piestaigājas, tur uz slapju muguru to viņas ravē, un priekš kam tā nogursies. Un tad es sapratu, ka es gribu tās augstās dobas, ieklāt ģeotekstilu taciņās, vai kaut vai atstāt zālienu, kuru pļaut, lai nav jāravē. Un tad es izveidoju šīs tā augstās dobas, un neiedomājos, ka es viņas varētu izveidot kā vienas vēlos, es viņas vienkārši liku pa strīpiņām, kā iepriekš gāja vagas, un diezgan ātri sapratu, ka nepietiek to iepriekšējo taciņu platums, lai tur varētu ērti izstaigāt un vai kaut vai tačku ievest. Jā, viņi nesauc par tačku latviski, bet es ceru, ka sapratētu. Un, nu jā, un tad mēs pārveidojām šo te dārza zonu jau ar plašākām taciņām, jau celiņiem, un augstākas arī dažas dobas izveidojām, lai ir pavisam ērti pie viņām strādāt un tā. Un mēs darītu noteikti citādāk, ka mēs sākumā izplānotu visu. Jo ir jābūt tai globālajai vīzijai par savu īpašumu, kur kas būs. Mēs šajā nu, mazdārziņa īpašumā vienkārši sākām dobītes uztaisījām, nu labi, tur būs dobītes, tur izdomājām, ka gribam vistas, nu labi, te varētu būt vistas. Nu, tā, tas viss notika tā, nu jā, tā plūstoši, bet tajā pašā laikā tā kā nebija tas sākotnējais plāns, tad varbūt arī viņš nav tik gudri vai parocīgi izplānots un saveidots. Tā kā šoreiz es centīšos saplānot visu jau no sākuma, cik vien tas ir iespējams.
Manuprāt, dārznieki ir tie, kur nekad neskopojas ar kādu padomu. Kas ir vērtīgākais dārza padoms, kādu tu jebkad esi saņēmusi? Tā kā gribas vai un negribas teikt to, bet nesteigties ar sēšanu, jo pirmajos gados es ļoti, ļoti steidzos ar sēšanu. Jo, nu, kad tev tas iepatīks, tu tik ļoti gribi to pavasaru, tu tik ļoti gribi kaut ko jau darīt, un ārā ir ziema un sniegs un tumšs, un tu sapņo par to vasaru un cik forši būs, un tu gribi ātrāk kaut ko iesēt. Un tā es arī darīju, sēju ātri, un tie augi bišķiņi mocījās, tā kā no gaismi pietiekam un tā. Bet no otras puses es negribu to teikt kā ieteikumu, jo arī tas man, es atceros, ka tad, kad es iesēju par agru, man visi tur aizrādīja, nu, kas tur redzēja tos stādiņus, vai reizē pat kāds Instagramā uzrakstīja, ka, oj, tu jau par ātru, tā sajūta tā kā iedur ar mazu duncīti sirsniņā, ka es jau tikai gribu ātrāk to vasaru. Mm-hmm. Un tajā mirklī bišķiņi tā pazūtā, nu, tas entuziasms, un tas ir tāds sāpīgs aizrādījums, jo, nu jā, tā kā es negribu, negribu vienam aizrādīt, bet tas ir tāds ieteikums nesteigties, un it īpaši tev nav kaut kāds papildus apgaismojums tiem augiem, un tā, tā kā to es pati cenšos pildīt, bet arī kaut ko šogad es jau arī pasteidzos dažās lietās tāpat. Sniedziņa, Pārsla, Brulē, Matilde, Rudīte, Hilda, Olīve, Balode, Spūka. Es ceru, ka es pareizi nosauc vārdus. Un es domāju, ka tu saproti, kur es veidinu. Dārzs nenoliedzami ir pietiekami liela atbildība no tāda aspekta, ka tur ir ļoti daudz laika jāvelt, bet jums ir arī pamatīga vistu saime. Vai tas bija jau arī ar pīra paudze, vai tas ir jūsu jauninājums? Kā vistas ienāca jūsu īpašumā? Vistiņas ienāca mūsu īpašumā pateicoties man. Jo es uzaugu bērnībā ar vistiņām. Es dzīvoju tādos laukos, kur nebija apkārt bērnu, man nebija pagalma draugu. Man bija vistiņas un trusīši un tādas lietas. Un es viņas atceros kaut kā tādas ļoti mīlīgas putnus un tādus smieklīgus. Un jā, man vienkārši tas kaut kā ilgojos pēc tās sajūtas. Un vistas ir arī milzīgs palīgs dārzā. Varbūt negluži viņas palaižot freestylā, lai viņas skrien, kur viņas grib, bet ja tu, nu, viņas ir ļoti noderīgas tādā ziņā, ja tev kaut kādi augi paliek pāri, tu viņām tos var aiznest. Viņas tos forši apēdīs vai sakašās vismaz, un jā, viņām var nest visādus nezāles un visu kaut ko tādu, kas tev citā gadījumā krātos lielā čupā, kompostā, tad viņas to daudz ātrāk sakompostē un jā, un pretī vēl iedod oliņas, tā kā viņas tiešām ir noderīgas un no viņām var arī iegūt labu mēslojumu. Pēc tam, ko viņas tur ir sakompostējušas, tas viss ir ļoti, ļoti vērtīgi dārziņam. Tev ir 10 vistas pareizi vai ir vairāk? 12. 12, vēl labāk. Kāda ir tava pieredze, cik sarežģīti vispār ir vadīt tādu vistu saimi? Nenoliedzam, kā tu teici, viņas ir liels palīgs, taču tā ir arī liela ikdienas atbildība. Jā, sākums mums bija diezgan grūts ar vistiņām, jo es gribēju konkrētas šķirnes, lai ir šīs te raibās olas. Un bija iegādājusies vairākus jaunus putniņus, un daļa no šiem putniņiem neizturēja un aizgāja. Tā kā tas bija tāds diezgan sāpīgs, un es nesapratu, kas par notiek, kāpēc šāds brīdis ir, un es atceros bērnībā, viss bija kārtībā vistiņām un tā, un tad tas ir saistībā ar to, ka tā ir jauna vide, tas ir stress, un šim te vistiņām ir diezgan daudz slimības, kuras viņām ar stresu arī parādās vieglāk, nu, patiesībā līdzīgi kā cilvēkiem. Un, nu jā, bet tad jau, kad es biju izveidojis to vistu saimi, bija palikušas spēcīgas, veselīgas vistiņas. Viņas arī radīja pēcnācējas cēlīšus, un tie cēlīši jau ļoti veselīgi auga mūsu saimē. Un, nu jau ir, jā, nostabilizēsies tāda forša vistu saimīte. Tālāk jau ar to bija viegli, bet vēl viena tāda samērā sarežģīta lieta ir nosargāt šos te putnus no plēsējiem, no
lapsām, tur vanagiem, pat kaimiņu suņiem. Un ir obligāti jāveido ļoti, ļoti tāds stingrs un izturīgs aploks, vēlams no metāla sieta, arī ar jumtu, ar ieraktu pusmetra dziļumā vēl metāla sietu, lai neviens var ierakties. Un, kad tu visu šādu aploku izveidojies, nu, tad, principā, tu vari arī atstāt savu kūtiņu vaļā, lai viņas tur iet no rīta ārā, vakarā iekšā. Var atstāt daudz pārtikas, ūdens, un tad jau nav arī tas vairs tāds ikdienas darbs. Tas tad samazina to ikdienas iesaisti. Mums pašiem šobrīd vēl nav tik droša kūtiņa, lai varētu viņas atstāt tik ilgi viens, bet nākamajā mēs plānojam tādu kārtīgāku. Lai mēs varam aizbraukt vismaz pāris, nezinu, naktis pie ciemos pie kāda un neprasīt kādam pieskatīt šos putniņus. Mm-hmm. Taciņas paliek arvien šaurākas, dobas pilnākas. Šis ir skats, kas man sildīs un motivēs ziemā gaidīt nākamo pavasari. Atkal nākamo sākumu, jo skatu, kur tas aizved. Dārzam nenoliedzam ir rāmītes, ko tu izveido, un tas katru gadu nav jāveido no jauna. Tomēr mēs dzīvojam četrās sezonās, un gada laika mainās, un ar laiku tavu dārzu un tavas dobītes un tavas izaudzēto aprok gan lapus, gan sniegs. Vai nevienā mirklī nenolaiž rokas, ka atkal ir jāsāk viss no gala? Vai tieši tajā ir tas azarts? Manuprāt, mums ir tiešām paveicies, ka mums ir sezonas un kad mums ir šī te pauzīte, kur mēs varam ieturēt, jo tad tu uzkrāji tos spēkus, jo rudenī ir tāda pārbagātība ar visu, ka tev ir tā visa raža jānovāc un patiesībā rudenī jau no tā vasaras skrējiena ir tāds, viss tā, vai drīz jau būs ziema, drīz būs miers, nebūs jāravē, nebūs nekas jākonservē un tā. Tā kā, man liekas, ka tā ziema un tā sezona maiņa tiešām ir kā saukta un ļoti palīdz atjaunot šos spēkus. Un tad jau pavasa, nu, tā ziema mums ir ļoti ilga. Un tad ļoti. Jau, šogad jā. Man šeit bija īpaši ilga. Jā, un tad līdz ar to, tad jau tu gaidi aizvien ar aizvien vairāk to mirkli, kad tas atkal sāksies. Tu kaut kā ziemā darbini savus zaļos pirkstiņus? Tev ir kaut kādi palodzes stādi vai tu labprāt tiešām izbaudi šo mirkli atslodzēji? Es laikam izbaudu šo mirkli atslodzēji un tajā mirklī vairāk nodarbojos ar šopingu. Sēklis tur meklēju un iepērku un plānoju. Man ļoti patīk arī šis pats plānošanas process, kur kas būs, kādas šogad būs toņa dārzā. Un tur, kā jau tu teici, kad šis rāmītis paliek, bet tu katru gadu var sastādīt, ko vien tev sirds kāro šajās dobēs un kādās krāsās un puķis vai ne puķis un visu jā, izdomāt. Un jā, tad ziemā es nodarbojos ar to sapņoju, domāju, iepērku un... Un pamazām jau arī kaut ko jau sākot no marta, varbūt pat šo to jau februārī var sākt sēt. Kāds šogad būs tavs dārzs? Oh, šogad mans dārzs būs, nezinu īstenībā kāds, jo mums ir šobrīd šeit divi īpašumi. Un ir ļoti daudz enerģija jāiegulda jaunajā. Un principā šī ir pēdējā sezona mūsu esošajā dārziņā. Protams, es tur kaut ko sastādīju, nevarēju neko neizaudzēt. Un tā kā jaunajā vietā arī vēl nav ne dārziņa nekā, ir vienkārši milzīgs īpašums un priedes, tad šogad ir plāns izveidot tādā jaunajā īpašumā dobas un varbūt siltumnīcas sanāks. Un tas ir tāds pamatmērķis. Ja man kaut kas sanāks izaudzēt arī esošajā dārzā, nu, tas jau it kā sastādīgi, gan jau tur augs, bet nu, tas ir tādā jau otrajā plānā nolikts. Mm. Dārs iemāca nepadoties, ja rodas sarežģījumi. Tas māca, ka no pašas mazākās sēkliņas var izaugt kas liels un auglīgs, un ka pat sabradāts stādiņš ar rūpēm un laiku var atgūties. Un kad tu šo visu iemācies, arī dzīves satricinājumi brīžus ir vieglāk pārciest, jo zini, tā ir daļa no dzīves, padoties nedrīkst, un laiks visu vērtīs uz labu. Kas tev ir dārs? Rakšanās zemē, tā ir tava terapija? Principā, jā, to es tā varētu nosaukt. Jo tad, kad tu ravē, tev ir tāds labs laiks, nu, pat ne tikai ravēt, vispār kaut ko darīt dārzā, tas ir tāds labs laiks padomāt, tev nav tas telefons rokā, kā mūždien viņš ir. Tu tiešām vari pie sevis
visu sakārtot plauktiņiem prātā. Un, jā, es nesen vēl, man vīrs nesen ir sācis palīdzēt dārzā agrāks, viņam neko nelūdz ravēt. Bet, nu, es teikšu godīgi, es vairs netiek galā ar visu, gan Instagram, gan fotosesijām un tā. Un tad vienu vakaru viņš pirmo reizi izravēja man vienu dobi. Un tad viņš atnāk tāds domīgs. Es viņam prasu, nu, kā tev patika? Nu, vispār bija labi, varēja padomāt, paklausīties, tur mūziku, viņš bija ielikt caustiņas. Bet tu tāpatās, viņš arī sajūt to, ko es sajūtu. Ka tad, kad tu ravē, tu tiešām, es nezinu, vai tā ir kaut kāda sazemēšanās, vai kā negribas tā nezinātniski izteikties, bet tu tiešām tāds sajūt, ka tu atdod tiešām visu to lieko, visu savus uztraukumus, kaut kādas raizes tai zemē un paliec tāds tīrāks un mierīgāks. Video aprakstā atradīs saiti, klikšķinu uz tās un ar kodu MAGNE iegādājies MAGNE B6 FAST un MAGNE B6 SLEEP ar 10% atlaidi. Man šķiet, ka iespējams, nu jā, tas ir darbs ar zemi un zemi ir smilts un nebez iemesla ir arī tāda smilšu terapija. Jā. Un droši vien, ka tam ir tāds dziedinošs spēks. Vai tev dārs ir kaut ko iemācījis arī pašai par sevi? Vai varbūt mainījis tevi? Es domāju, ka dārs ir pilnībā izmainījis mani, jo ja mēs būtu pajautājuši pirms 5 gadiem kādiem manam klases biedram, kurš ir visu, nezinu, 12 gadus ir man pavadījis, pajautāt, vai Līga varētu kaut ko izaudzēt dārzā, šķus un nu, smietos, jo tā vispār nebija es, man nebija ne jausmas, kad man tas varētu patikt, interesēt un ka es tajā visā tik ļoti, nu jā, aizraušos un ieiešu. Un tev tas ne tikai patīk un interesē, bet to arī sapņo ne tikai par savu dārzu, bet arī par pļāvu un mežu. Kopš iepazīšanās ar vīru esam vienmēr kopā sapņojuši par skaistu lauku sētu, kurā justies brīvi, audzēt vistiņas un dzīvot mierā un klusumā. Pateicībā par to, kur jau līdz šim dzīvojam, neatmetām savu sapni par plašāku vietu un kopīgi virzījāmies uz to. Pagājis 6 gadi un šoruden esam kļuvuši par saimniekiem pāris hektāriem savas zemes. Tas ir tikai pirmais solis tam, ko esam izsapņojuši. 2,5 hektāra zemes. Tev nebiedē šis cipars? Nepārāk, jo es uzaugu arī ne kluži divos, bet vienā hektārā noteikti. Un jā, priekš manis tā ir vienkārši brīvība, tas ir tāds mans, nezinu kā latviski, bet angliski personal space. Tā ir tā vide, cik man vajag ap mani, lai man nav blakus nākamais skaiviņš jau. Un tur jau nav jābūt visam perfekti sasētam un sastādītam. Tur var būt vienkārši pļava, bet man vajag to pļavu, lai viņi ir tur starp mani un nākamo māju. Jo šobrīd tajos dārziņos, kur mēs dzīvojam, tur ir mājiņa pie mājiņas un tāda liela kobūnas sajūta. Tīpaši vasarā tur visi caps šašļikus un tur notiek ballītes. Tas, es sapratu, tas nav mans. Es gribu to mieru. Es gribu to ballīti arī sev uztaisīt, bet netraucējot citus un, nu jā, tā atstatus. Bet arī nepārāk tālu, arī netālu no pilsētas, lai var šo socializēšanos turpināt, bet sev vēlamā mirklī. Atzīmēt kartē lokāciju konkrētas, tev, protams, neprasīšu un es ticu, ka tu to arī nedarīsi. Bet ja mēs runājam par jūsu bucket listā ielikto šo sapņu zemes gabalu, kas bija tās jūsu prasības sākotnējās un pēc kādu principu jūs vispār meklējāt šo savu zemes pleķīti? Nu, viena no tādām galvenajām lietām bija, lai tas ir vismaz hektāru liels. Patiesībā mēs nebijām domājuši pirkt tik lielu zemes gabalu, bet tāds mums atradās. Un vēlējāmies, lai tas ir netālu no Rīgas, tāda, man liekas, ļoti izplatīta vēlme lauku viensāt netālu no Rīgas, lai ir tomēr nu, šīs te darba iespējas, ja mēs tā praktiski runājam un arī, nezinu, aizbraukt uz kīno vai uz kafejnīcu, nu tā, lai ir tūmā arī tie mūsu ierastie cilvēki. Tik kilometri no Rīgas? Mēs esam, manuprāt,
tik pats, cik ogri, kaut 30 km. Un vēl es arī skatījos, lai es pilnībā neaizmūku no saviem klientiem fotosesiju, lai viņi kaut kur tepat vien netālu mums ir. Un ko vēl mēs meklējām? Mums nebija kaut kādas konkrētas vēlmes, tur, piemēram, pie ūdens vai kaut kas tāds. Man vienkārši gribējās, lai ir tāds mierīgs rajons, lai nav blakus kaut kāds rapšu lauks, kurš tiek, nezinu, tur smidzināts, piemēram, ar pesticīdiem. Tas arī man bija diezgan svarīgi, lai tā vide apkārt ir tāda ekoloģiska. Es saprotu, ka salīdzinot šī sāla laiku periodā jums izdevās atrast šo savu pleķīti. Kādas vēl variants jūs izskatījāt un kas bija tas, ar ko jūs saskārāties? Kāds vispār ir zemes tirgus šobrīd? Viņš ir vajadzīgi spēcīgi nervi. Meklējot īpašumu Latvijā, tīpaši tu vēlies kaut ko vairāk kā 1000 kvadrātmetrus pie pilsētas. Tur bija visādi brīnumi. Viens no spilgtākajiem piemēriem bija īpašums, kuru tirgoja kā skaistu īpašumu ar reliefu, blakus upei, un tur netālu no ogras, un mēs aizbraucam, un tu kā jā, skaistas. Tur pat bija patiesībā fotografējusi kādā dienā ģimeni pie skaistiem ziedošiem ābaļu kokiem, kas tur arī atradās. Un mēs tur skatījāmies, un tu kā gandrīz jau jā, nu jāņem skaisti, un tā, bet tad pēkšņi mēs vienmēr gājām runāties ar kaimiņiem, jo kaimiņi zina, pašu labāko informāciju. Un viņi mums sāka teikt, kad viņi mums neiesaka pirkt šo tīpašumu, jo tur apakšā ir miskasta. Pilnīgi miskasta, tur vispār nav augsnes. Un es pat nebiju iedomājusies, ka man ir šādas lietas jāpārbauda, kad varbūt apakšā zem tām smilgām, ka tur ir vienkārši akmeņi un būvgruži un atskritumi. Un izrādās tiešām tā ir. Mēs paņēmām no šiem kaimiņiem lāpstu. Un sākām rakt, un nevar iedurt to lāpstu nemaz zemē. Un jā, tur agrāk ir bijis karjeras, un tad šo karjeru vienkārši aizgrūt ciet ar atkritumiem. Viss arī apkārtējā rajona cilvēki, kuriem nebija kauns, tie veda savus atkritumus tur izgāst. Un tā, un, protams, šis īpašnieks ne vārdu, neko lapojas ar to, ka tur reliefs ir. tas ir tāds trakākais gadījums, ar ko mēs saskārāmies. Bija vēl daži tur, kur kaut kādas papīru lietas nav nokārtotas un tā, bet tas bija tāds, kopš tāras reizes mēs katreiz braucām ar lāpstu uz nākamo īpašumu pārbaudīt, vai tur ir vismaz kaut kāds dabīgais slānis ar zemi. Atkrituma reliefs, interesanti. Jā. Īstā īpašuma meklēšana bija interesanti, ilgi meklēju īsto vārdu. Es to negribētu saukt par grūtu notikumu, jo nepagāju par četri aktīvas meklēšanas mēneši. Bet bija ļoti daudz lietas, kuras bija jāpamana, jāizvērtē un jāietilpa meklējumos, turklāt salīdzinoši mazā budžetā. Kas ir bijusi vērtīgākā mācības stunda, ko šo 4 mēnešu laikā jūs esat guvuši? Un kas ir tas, ko tu varētu ieteikt varbūt tiem, kur arī šobrīd sapņo un plāno iegādāties zemesgabalu. Viens ir, es saprotu, doties uz zemesgabalu ar lāpstu. jā, tas būtu viens. Tad no tādiem praktiskiem ieteikumiem apskatīt visādus dokumentus, ko vien tu vari atrast, arī pastīties satelīta foto, kā šis īpašums izskatījās pirms pāris gadiem, pirms 10 gadiem un tā tālāk. Mēģināt maksimāli noskaidrot kaut kāds apgrūtinājumus, elektrības, tur pieslēgšanas izmaksas, ja tur jau tādas nav. Un jā, principā iet runāt ar kaimiņiem, viņi tiešām zina, jo ja viņiem ir, nezinu, dziļurbums, tu zini, ka tev droši vien arī vajadzēs dziļurbumu, nepietiks ar spīci, kas ir milzīgas cenu atšķirības izveidēji. Un jā, viņi zinās, kas tur ir noticis, tur šeit varbūt kaut ko zinās par cilvēkiem, kas tur iepriekš bija vai kas tirgo. Un jā, runāt, komunicēt, meklēt informāciju, kas ir pieejama internetā. Un jā, visu nomērīt 10 reizes pirms nopirkt. Un vēl nepaļauties arī uz tām fotogrāfijām, kuras tiek ievietotas sludinājuma portālos vai kur tas īpašums tiek pārdots, jo bieži vien cilvēki nemāk vienkārši nofotografēt un tu aizbrauc, un tur ir daudz skaistāk nekā bildēs. Un, protams, ir arī pretēji gadījumi. Mūsu gadījumā bija šis gadījums, kad turistījās dzīvē daudz, daudz labāk. Un jā, mums paveicās.
ir vēl viena liela tēma, kuru es nevaru nenoliedzam apiet, neizskatoties to, ka es saprotu, ka šis posms tavā dzīvē, ja es pareizi saprotu, ir noslēdzies, bet tā ir busiņa dzīve. Jeb par vienu piepildītu sapnu vairāk. Jau 5 gadus sapņoju un apbrīnoju visus drosmīgos, kas ceļojumos dodas ar savu auto, busiņu vai kemperi. Ir pienācis brīdis, kad arī mēs ar vīru esam gatavi mēs tieši šajā piedzīvojumā un periodiski padzīvot uz riteņiem. Es domāju, ka ja apskatītu visus pasaules iespējamos bucket list, tad noteikti top 5-niekā katram ir šis ceļojums ar busiņu, busiņu dzīve. Kas bija tas pēdējais piliens vai grauds, kad jūs sapratāt, ka labi pietiek sapņot, mums ir jābūvē savs busiņš un jādodas ceļojumos ar to? Tā laikam bija tāda pārliecība, ka nevajag, ka mēs pirmkārt mēs varētu šo te busiņu paši izveidot. Jo mums nekad nav saistījusi doma braukt ar gatavu kemperi. Mums ļoti tieši patika tā doma, ka ir busiņš, un tad šis te busiņš pašu spēkiem tiek pārveidots par tādu kemperi, kādu tu vēlies. Jo šādā veidā var viņus panākt tādus, nu, ar savu gaumi un tā. Un mēs sapratām, ka, jā, ka mēs varbūt to varam izdarīt paši. Nu, mēs spētu uztaisīt, un, jo tur tomēr ir vajadzīgas tehniskas zināšanas, kaut kādas iemaņas nelielas vismaz, lai rīkotos ar skrūgriezu un zāģi kaut vai. Un otrs bija tas, ka mums likās, ka vajag pirkt, ja tu pērc busiņu, nu tad vajag pirkt tādu super jaunu, nu lai ir droši uz ceļu. Un jauns busiņš, protams, izmaksu ziņā ir, nezinu, cik ceļojumos ir jāizbraukā ar viņu, lai tas atmaksātos. Un tajā mirklī mums bija tāds, nu varbūt tomēr jānoriskē nopirkt tāds lētāks un vecāks busiņš, nu gan jau, ka būs ok, nu ja nē, tad jau redzēsim. Un mēs noriskējām un nopirkām samērā ļoti lētu busiņu ar lielu, es saku, dzīves pieredzi viņam. Un viss bija kārtībā, mēs divus ceļojumus nobraucām. Viens abos ceļojumos bija, protams, tehniskas ķibeles, bet tas pieiet pie lietas. Un patiesībā skatoties arī ārzemju šos te van liferus, vai nu jā, tie cilvēki, kas brauc ar busiņiem, arī viņiem ar šiem te jaunajiem busiņiem tomēr ir kaut kādas ķibeles reizēm. Tā kā tas ir, manuprāt, neizbēgami jebkurā gadījumā. Un mēs droši vien vēl varbūt pat turpinātu kādreiz kaut kur braukt, bet mums šobrīd busiņš saplīsa pavisam. Ar tādām motora problēmām. Un, protams, to ir salabot. Šobrīd mums vienkārši tā nav prioritāte, jo mums nav īsti arī laika vairs kaut kur braukt. Ir jāveido šis te jaunais īpašums. Tur jau aiziet visi līdzekļi. Un vēl arī bija šis te periods, kad bija ļoti dārga degviela. Un tad mēs tā rēķinājām, lai aizbrauktu, piemēram, uz Spāniju. Cik ilgi tev jāpavada tad šajā ceļojumā atkal, lai tas atmaksātos, jo tev aiziet degvielā 700 eiro, tu vari aizlidot līdz Spānijai, nezinu, pa 100, un nu, tā kā tas vairs, protams, tas ir pilnīgi kaut kas cits, tu ceļā redzi daudz vairāk, tev ir milzu brīvības sajūta, un tas ir tāds pilnīgi cits piedzīvojums ar busiņu. Tas ir gandrīz kā aizlidot uz visām valstīm, kas ir pa ceļam. Jā, jā. Bet tur arī, nu, tā busiņa dzīve ir nedaudz tā romantizēta, kad tu tiešām tur pamosties pie ūdenskrituma vai tur, nezinu, ezerā vai kalniem. Patiesībā lielākoties Eiropas valstīs pie visām tām šādām skaistām vietām ir aizliegums nakšņot. Tev ir jābrauc uz vai nu kempingu vai jāmeklē kaut kāds benzīntanks, kurā drīkst pārnakšņot, un tad jau tas viss, nu jā, tur parādās tas Instagram vs. reality. Un to mēs diezgan spēcīgi izjutām pēdējā braucienā, jo tās pirmās valsts, kas ir pirms Itālijas un Francijas, tās visas pirmās valsts, no viņām ir šeit daudzie ierobežojumi. Mums bija ļoti grūti atrast vietas, kur palikt, kur mēs drīkstam nakšņot vai pat stāvēt vienkārši parkings, kurā drīkst atrasties mūsu mašīna pa dienu. Un, jā, bet pēc tam tālāk Itālija, Francija, Spānija, tur jau sākas laba dzīve busiņiem un Portugāli. Tā kā, nu jā, ir jābrauc diezgan tālu, līdz sākas šis piedzīvojums baudāms. Ja mēs domājam par bucket listu, gribu busiņu dzīvi, kas ir tas pirmais svarīgais punkts, ar ko tu iesaki sākt?
saprast, vai jums vispār būs laika braukt šajos te ceļojumos, jo, protams, ka šis te ceļš caur Polijai jau aizņem pāris dienas. Un, šī lielā Polija. Jā, mūsu mīļā Polija. Un, nu jā, saprast, vai tev patīk ilgas stundas stūrēt, vai tev patīk arī būt mazā telpā. Ja tu ceļo ar savu partneri, kā jūs par jūtaties tik šaurā telpā? Nu, man personīgi ir ļoti viegli būt ar savu vīru, kaut vai jā, 8 kvadrātmetru busiņā, bet nu, ir cilvēkam vajag to savu telpu. Un arī, nu, cik jūs ļoti jūtaties ērti ar visām higiēnas lietām, jo tur tomēr nu, busiņā labi to ir ielikt duši, to ir ielikt tur kaut kādu tualetīti, bet tomēr tāpatās nu, tas nebūs tā kā mājās. Un, nu jā, visas šādas lietas pārdomāt, vai tas ir tev, un, un ja uz visiem atbildi ir, jā, tas dar, tad vienkārši jāmeklē tas pusiņš jūsu budžeta iespējās, vai pat jau kemperis, varbūt kādam nevajag pusiņu, varbūt kādam dar kemperis, vai pat mašīnai pieliekumā tā mājiņa, un jābrauc, un var arī iznomāt, un patestēt to, un saprast tādā veidā, vai tas jums patīk. Ja es pareizi saprotu, jūs izmaksas bija, protams, busiņa iegādi, kas bija 23 tūkstoši. 2,3. 2,3 tūkstoši, jā, piedod. Tehniskās izmaksas, 1 tūkstots, izbūves izmaksas, pusotras, 2 tūkstoši. Kuras izmaksas pozīcijas bija vislielākās vai ar kurām jūs varbūt nebijāt rēķinājušies? Jo uzreiz jau liekas, nu tā, man ir jānopērk busiņš un ar to arī viss beigsies, bet patiesībā tur nāk klāt, jo saprot arī tehniski busiņš ir jāpārveido uz citu šo pozīciju, nepozīciju. Nu jā, kategorija. Patiesībā tās visas izmaksas mums jau likās, ka būs tādas, vai pat likās, ka būs lielāks. Tas, kas mums neteiksim, ka pārsteidz nesagatavots, vai drīzāk tā sāpēja visvairāk bija tā degvielas pildīšana ceļā, jo tiešām tā degvielas ceļa jau tad pamazām sāka kāpties, un busiņš tomēr patērē daudz vairāk degvielu nekā viegla automašīna, kā minimums tie ir 10 litri uz 100 kilometriem, un jā, tas bija tas, ko mēs tā nebijām tik ļoti ierēķinājuši, varbūt jā, cik šis te ceļojums izmaksās degvielas ziņā. No izbūves mums ir paveicies, ka mums ik pa laikam parādās kaut kādi bezmaksas materiāli, kurus mēs atrodam no tiem, varējām kaut ko veidot. Un pats busiņš jau arī nebija dārgs. Mēs arī rēķinājāmies, ka viņam noteikti kaut kas plīsīs un kaut kas būs jāmaina un kaut kas jāatjaunos, tur sajūgs un tādas lietas. Tur mēs arī diezgan daudz ieguldījām līdzekļus. Bet jā, laikam vairāk tieši tā degviela bija tas, kas mums pārsteidza. Jūs izveidojot fantastisku skaistu busiņu, visu komplimentu tev par interjēru, par krāsām un tā atmosfēra ļoti uzrunājoša. Tagad atskatoties uz to, kādu jūs esat izveidojuši šo dzīvojamo telpu busiņā, kas ir tas, kam jūs par daudz pievērsāt uzmanību, bet lieki? Jo tikai praksē, tu saproti, un kas ir tā lieta, kurai vajadzēja pievērst uzmanību, bet jūs iespējams nepadomājāt no praktiskā aspekta, jo būtībā jau tikai tad, kad tu sāc apdzīvot to telpu, tu saproti, ko tu būtu varbūt darījusi citādāk. Mēs busiņu patiesībā pārbūvējām divreiz, jo tieši tā arī bija, kad pirmajā reizē mēs bijām izdomājuši tā, tad pārbaudījām šajā izbraucienā, un sapratām, tā, šis nestrādā, tas nestrādā vai kaut kādas izmaiņas. Un arī tagad pēc otrās pārbaudes tāpat pārbūves ir tāpat kaut kādas lietas, kuras gribētos pamainīt, bet nu, mēs šobrīd tik aktīvi vairs ar viņu neceļosim, tad droši vien to nedarīsim. Bet pirmā tāda lieta, kas bija tajā pirmajā variācijā, kad mūsu gulta bija novietota busiņā, nu, kā lai saka, no loga uz loga. Ja, nevis gareniski, kā tur garākā daļa busam ir, bet starp sienām. Un, principā, tur ir 1,90 vai 1,85 platuma ziņā. Man tas deras un 1,60. Es varu apgulties arī viegli automašīnā aizmugurē un pārnakšņot. Bet mans vīrs ir nu, pie 1,90 un es nezinu, kā viņam likās, ka tas tā derēs. Viņš tā kā apgulās, patestē, viņam tāds, jā, nu,
klusu, okay, bet kad tu realitātē tiešām guli tās 8 stundas, tur ļoti klaustrofobiska sajūta, ka tu nevari izstaipīties un tā. Un tad līdz ar to mēs pārbūvējam šo gultu, tā, lai viņa ir garāka, normāli, vismaz 2 metri, un tā, ka kājiņas var pat pārkrāties pār, ja grib. Un šoreiz pārbūvējot šādi, mums nācās mainīt dažus risinājumus, pieņemsim skapi, kur mums atrodas drēbes, un šobrīd sanāk tā, ja gulta ir izlaista, mēs nevaram attaisīt drēbu skapi. Un ik pa laikam ir tā, ka tu aizmirsti kādas zeķītes tur un salst pēdiņas naktī, un tad jā, ir tāda ņemšanās. Nu jā, tādas lietas, kur virtuvē gan mums, man tur viss patīk apmierina, un to mēs uztaisījām ļoti funkcionāli un labi. Jā, virtuvīte arī ļoti skaista. Mums te busiņā nav jumtā iebūvēts ventilators, saules paneļi, duša vai tualete. Mums busiņam vietām ir rūsa, 20 gadus ilga un 100 tūkstošu kilometru pieredze un ceļā gūtas buktas. Mums ar šķības kapīšu otrreiz izmantot materiālu un spraugas interjērā. Mums nav krujas kontrolas, strādājošas kondicionieris vai 4x4, bet mums ir braucošs busiņš, kurā var doties piedzīvojumos. Kā jau iepriekš minēju un es tev pievienojos, es domāju, ka daudz lietas busiņu dzīvē ir romantizētas. Ja mēs runājam par to garoziņu, un es šobrīd nerunāju par tehnisko pusi vai par benzīnu izmaksām, kas tev ir bijis varbūt tāds, kas tev ir izvilcis no komforta zonas dzīvojot un esot šajā busiņu dzīvē? Es esmu tāds cilvēks, kuram... kurš var daudz dažādos situācijās pielāgoties un izdzīvot. Es varu izdzīvot bez dušas normālas, es varu izdzīvot bez labierīcībām normālām un tā tālāk. Vai tur, nezinu, super. Man arī nepārsteidza tik ļoti tas, ka nav šīs nakšņošanas šajās skaistajās vietās, bet reizēm viņas ir benzīna tankos un arī tas man likās, nu, okei. Okay. Tā kā man īsti nebija tādas lielas vilšanās par busiņu dzīvi vai tādas garoziņas nekur īsti neatrodu, man liekas, kad man tas patika, es ar to rēķinājos un jā, man ir grūti izmest tā no komforta laikam. Kā tu pati minēji, jums bija tādi 2 Eiropas ceļojumi, pastāsti par maršrutiem nedaudz, gan pirmajiem, gan otriem ceļojumiem, pēc kāda principa jūs tos sastādījāt? Tas bija diezgan, patiesībā bija ļoti neplānoti braucieni, jo uz pirmo mēs vispār aizdevāmies nejauši, mēs bijām nopirkuši busiņu, mēs zinājām, ka mēs kaut kad gribēsim ceļot, bet mums bija arī nopirktas biļetes uz Itāliju un tur jau rezervētas naktsmītnes. Un tad vienā mirklī mums likās, nu, varbūt mēs varam paspēt uztaisīt to busiņu līdz tam Itālijas ceļojumam. Un mēs paspējām, mēs mēnesī viņu izbūvējām ar visu, arī tehniski savedām kārtībā un dabūjām visu dokumentāciju. Un mēs aizdevāmies šajā Itālijas ceļojumā, un tālākajušais plāns bija vienkārši brauksim mājās ar līkumu un viss. Un tā ir, man liekas, tā burvība busiņu dzīvē, ka tev, nu, tu neesi piesiets naktsmītnēm, kurus tu esi rezervējis, tu neesi nekam piesiets, tur braukt jebkurā mirklī, kur vien tev acis rāda, tev kaut kur iepatīks, tu paliec ilgāk. Un līdzīgi bija arī otrs ceļojums, mēs viņu bijām izplānojuši, varbūt tur Horvātijā vairāk iebraukt, varbūt vēl kaut kur, bet tad sākās karš Ukrainā, un dažu šīs valsts mēs vairs īsti nevēlējāmies apmeklēt, jo nu, tur bija tāda neskaidra nostāja, un jā, un tad mēs tomēr ātrāk griezāmies riņķī un braucām citu ceļu. Tā kā jā, tas viss tā notiek tajā mirklī, kur tev vēlies iebraukt, tur tu aizbrauc. Iespējams, maršruts var mainīt, taču plānotais budžets vienmēr ir iegrāmatots. Jā. Kā jums gāja ar šīm te budžeta līnijām un budžeta ievērošanu un cik viegli? Varbūt, kad bija daudz lētākā, jūs gaidījāt vai tieši pretē izmaksas auga? Budžets, ka, nu, mums ir tā, cik viņš ir, tik mēs par striņu notērējam, bet mēs laikam, jā, apstājāmies pie tā, ka mēs aizbraucām Horvātijā
un vēlējāmies tur nakšņot, un mēs nebijām iedomājušies paskatīties, vai tur vispār var nakšņot. Jo mēs iepriekš bijām ceļojuši tajā Itālijā un Francijā, un zinām, arī Latvijā ir atļauts visur nakšņot, kur tu vēlies, un izrādās Horvātijā tā nav, un tas nav tikai tā uz papīra rakstīts, ka nedrīkst, bet tur tiešām brauc policija un tevi aiztur un liek bargus sodus, ja tu nakšņo jebkur citur, kā, nu, kas nav kempings. Un iebraucot tur, mēs sapratām, nu, ka tā būs, jo ir tāda aplikācija, kurā var šīs te nakšņošanas vietas apskatīties, kur kāds cits ir nakšņojis, teiksim, un atzīmējis kartē. Un mēs sākām skatīties, un pilnīgi katrs bija, katrā vietā bija atzīmes, ka saņēmām sodu. Un mēs sapratām, ka šis neies cauri, un mēs neesam tie cilvēki, kam arī patiktu būt kempingos. Un pat, ja mēs gribētu šie kempingi maksāt tik pat cik viesnīca, un tad, protams, ka šādus ekstra izdevumus mēs nebijām ierēķinājuši. Nu, tad mēs griezāmies riņķī, bijām pāris stundas pabijuši Horvātijā un, protams, citu valsti, kurā bija nu, jau vieglāk. Trīs valstis, vietas, varbūt apskats objekti, kas noteikti ir jāredz visiem, varbūt, kas tevi šo ceļojumu laikā visvairāk ir pārsteidzis. Ja runājam par busiņiem. Tad ar busiņiem visforšāk ir Itālija, Spānija, Portugāla. Tur ir silti, garšīgs ēdiens, tu vari tur nakšņot, nav tik stingri tie noteikumi un tā. Bet ja par tādu ceļošanu vispārīgi, tad man ļoti patika Islandē, kā fotografē, jo tur ir nu, ļoti, ļoti skaista daba. Tur, man liekas, viss ir, viss ir kā perfekts fons. Jā, tieši tā, tā, kā tā laikam ir tāda mana mīļākā vieta, lai arī augsta un tā, bet ļoti, ļoti skaista. Kāds būtu tavs galvenais ieteikums visiem tiem, kur sapņo par savu pusiņu dzīvi? Varbūt kādi ceļa vārdi? nu, ja tiešām, kā jau tur iepriekš teicu, visam atzīmēs jā, ka gribam un varam, tad mans ieteikums laikam ir vienkārši atrast īsto cilvēku, ar kuru doties, un atrast īsto busiņu un tad to, par to busiņu arī rūpēties un vienkārši jau sagaidīt, ka būs tie kaut kādi piedzīvojumi un būs varbūt kaut kādas grūtības, bet tās grūtības jau ir tas, kas veido arī to ceļojumu savā ziņā, kas viņu padara interesantu un reizē mūs aizved uz kaut kādiem nebijušiem ciematiņiem, jo tur ir servises, piemēram, vai kaut kas tāds. Tā kā jā, tas viss to veido. Vēl viens liels mērķis ir YouTube, bet vai tam man pietiks spēka, vēl nezinu, bet gribas. Es nezinu, vai tavs sapnis par tavu kanālu ir apturēts, vai tas ir vēl procesā, bet tā vietā nesen ir svaigas cepts podcasts Spotify'ā Patīk ar Kristīnu Beitiku. Mīļo Kristīnu, sveicinu Kristīnai. Kā radās ideja par podcastu? Tā patiesībā bija mana ideja, jo, kad es editēju jeb apstrādāju bildes, es parasti kaut ko klausos, un man patiesībā patīk tādi viegli latviešu podcasti. Klausos arī tavu YouTube un arī fonā. Un, nu jā, un man patīk kaut ko paklausīties. Un tad es saslēdzu to kopā ar to, ka mums bieži vien... kad es esmu kaut kur starp draugiem, varbūt ne tiem, kurus satiek ikdienā, vai satiek kādu ģimenes locekli, kurš arī, nu, kurus satiek ratāk, viņi man uzdod parasti tik daudz jautājumus par visu Instagram. Un kā tur ir tā? Un, un tev tur tā? Un tur miljons jautājumu. Un es saprotu, ka cilvēki to visu īsti līdz galam neizprot. Un protams, ka neizprot. Un viens jau par to nerunā tik ļoti atklāti. Un tad man likās, ka būtu forši tās sarunas, ko mēs ar Kristīnu kā draudzenes ikdienā pļāpājam. Tur, man tur tāda sadarbība, man šāda, un tur gāja tā. Un ja šis sarunas kāds dzirdēts, varbūt tā visa nozara tik nedaudz labāk saprasta. Un nu, par to varbūt izturētos arī tā cilvēciskāk vai iejūtīgāk, kad saprastu, kas aizstās stāv. Un, nu jā, ka tas nav tāds vienkārši teātris vai kā tur dažreiz kāds padomā. Un, jā, un tad es, Kristīna nav ilgi jāpierunā, tad mēs es viņai padevu šo ideju. Salikās arī apstākļi, ka man pieejam visi līdzekļi. Un,
Un, kā Kristīna saka, fast and dirty, mēs sākām ierakstīt. Mums vēl nebija skaista vizuāļa, kuru lietot, vienkārši uztaisījām 2 minūšu laikā bildi. Un tā, tāds arī viss sākās. Un es nezinu, cik ilgi mums būs spēks turpināt, jo tagad sāk iegriezties mums abām visi darbi, un Kristīna gaida arī otru mazulīti. Bet, nu, jā, mums patīk, un es domāju, ka turpināsim, cik vien laiks mums ļaus. Jums patīk, patīk. Jā. Kā radās nosaukums? Tas, es pieņemu, ka ir atvasināts no laika podziņas. Mm-hmm. Jā, tieši tā. Mēs diezgan ilgi domājām, gribējām, lai ir saprotams, ka tas podcasts iespējams būs par sociālajiem tīkliem un tādām lietām, bet tajā pašā laikā viņš ir tāds viegls, un arī tās sarunas un veids, kā mēs, manuprāt, runājam, ir tāds viegls, un nu, kā draudzenes pļāpājam par šīm tēmām, un tad tas tā salikās, un bija, protams, arī savu draudzeņu komisiju, kurām tika nosūtītas idejas, un šī arī bija tā, kas visvairāk patika. To arī minēja, ka jūs gribējāt tā kā nedaudz pavērt tādu priekškaru uz to, ko nozīmē būt satura veidotājiem, bet ne bez iemesla ir maz informācijas par to, jo mēs īpaši tie, kur veido saturu, ne tikai varbūt nemīli līdz galam dalīties, bet arī dažkārt nedrīkstam dalīties, jo dažkārt tā informācija ir sensitīva un konfidenciāla. Kā jūs atrodat šo balansu starp to, cik daudz jūs tomēr varat izstāstīt šīs aizkulis un cik daudz paturēt privāti? Nu, mēs mēģinām runāt ar, nu, tomēr ir kaut kāds filtrs jāuzliek, kad mēs runājam par šīm lietām, jo, protams, ir savi līgumi un noteikumi, kas tajos ir, un tad mēs vienkārši no tā izvairamies, bet var jau arī pastāstīt par, nu, kaut vai smieklīgajiem notikumiem, kas stāvēs kaut kādām fotosesijām vai par nozari kopumā, taču var stāstīt, un es esmu klausījusies arī līdzīgus ārzemju podkastus, raidierakstus, kuros viņi stāsta, kā viņiem iet, un tu, līdz ar to, nu, ja tu tā nekonkrēti stāsti, tad ir iespējams kaut kā nedaudz ap to izstāstīt, un lai visiem ir skaidrs, bet arī neviens netiek aizvainots. Jā, radīt priekšstatu vispār par šo profesiju, ko man gribās saukt par profesiju. Ar šiem skaistajiem kadriem tikai mēs abi ar vīru zinām patieso bildi, stresu, darbu un grūtības. Par to daļu es reti rakstu, jo negribu uz to koncentrēties. Cenšos vērst uzmanību uz labo, to vairot un būt pateicīgi par visu. Bet šajā gada nogalē jūtos ļoti sevi izsmēlus. Jā, jā, kārtējais izdegušais influencers, bet nu, to bija grūti pieņemt, pat man, jo abi darbi ir tik ļoti patīk, ka grūti sajust to robežu. Sagrābties par daudz, man šķiet, šis ir ļoti vispār tipisks, it īpaši, ja mēs atgriežamies pie iepriekšējās tēmas par satura veidotājiem. Un vai tev ir izdevies saprast, kas ir tas, tā ir nespēja atteikt, tā ir vēlme brīvprātīgi sevi dedzināt, kāpēc mēs sagrābjamies tos darbus, zinot, ka mēs ar to visu netiksim galā? Nu, es vēl savu to nogurumu momentu varētu novelt uz jaunības nepieredzējumu, kad šis viss man ir diezgan jauns. Man nav pierasts, kad esmu pati sev priekšnieks, un es vēl līdz galam nesapratu, kurš ir tas moments, cik daudz ir tās fotosesijas, cik es drīkst uzņemties, un vēl papildus ierēķināt, cik tad vēl man jātais mājās tās bildes priekš satura, un nu, nespēju to līdz galam sabalansēt sākumā. Es ļoti ceru, ka šogad būšu gudrāka, un jau aptoni, nu, saprotu, ka man ir jāieplāno brīvdienas, kad es nevaru 24/7 strādāt, kā tas bija pagājušajā gadā. Un varbūt jāieplāno kāds ceļojums ar mazāk fotokameru kāds, un patiesībā tikko arī bija Sicīlijā ar draudzinēm, es apzināti
nedokumentēju to tik ļoti aizraujoši un interesanti varbūt maniem sekotājiem, bet nu, es gribēju uzkrot to enerģiju, jo man tūliņ būs daudz fotosesijas māmiņdienām un pavasara fotosesijas un tā. Tā kā, jā, es cenšos ieplānot tagad to laiku sev, un, protams, ka gribējās tiem visiem projektiem pagājuši gadu teikt jā, jo to, nu, patīk jau tās lietas un gan fotografēt sev, gan citus, gan vēl kaut kādās avantūrās un projektos iesaistīties un, jā, nesarēķināju. Man, protams, piedod, bet man gribas smaidīt tagad, kad tu atbildi man uz šo jautājumu, jo to arī bija piebildus. Gribu pret sevi nākamgad izturēties iejūtīgāk, un tas sevi iekļauj arī pāris nedēļas atpūti no šīs platformas turpmāk. Un tagad man jāsaka, un to tu teici, paralēli izdāmojot savu vēl vienu darbu, kas ir podcastu radīšana. Un, lai jūs visi saprastu nedaudz aizkulis, es atļaušos izpaust, par ko mēs sarakstījāmies, kad es aicināju Līgu sarunu. Viņa vēl bija Sicīlijā, tātad tas bija aizvakar tu atlidoji. Jā. Aizvakar tu atlidoji no Sicīlijas. Vakardien tu bildēji kāzas un gatavoji māju raidījumu filmēšanai, kas bija šodien pa dienu. Tātad šodien ir Līgs pa dienu vēl bija Rūta Dvinska, čau Rūta, ar savu raidījumu. Un tad tu 6:00 vakarā traucies pie manas uz studiju, lai iefilmētu šo sarunu. Es vienkārši izklāstu. Tieši kurā mirklī tā laika veltīšana sev un tas, ko tu man nu pati tik ļoti skaisti noraksturoji, tieši kā tas praksē strādā? Par laimi, pirms viss šī man bija atpūta. Man bija marts un aprils, kas bija tādi tukšāki fotosesiju ziņā un arī sadarba. Nu, bija principā tikai daži Instagram darbiņi un es diezgan labi atpūtos tad. Un, tu domā, ka var atpūsties uz priekšu? Jā, nu, bišķiņ var. Un tad... Tad vēl arī tas, ka es zinu, ka man rītdien būs tāds brīvāks. Nu, labi, man rītvakar ir fotosesijas, bet nu, vispār dienas pirmā puse. Un, nu, protams, atkal šis, ka vienkārši gribas. Nu, man gribas, lai tā Rūta bija pie manas ciemos, man gribas atbraukt pie tevis ciemos un negribas jau, nu jā, negribas teikt nē. Tā kā, un arī šajā Sicīlijā ar šo te draudzinu, kur mēs bijām, nu, es tiešām, man liekas, pirmais ceļojums, kurā es atpūtos, jo, lai arī mums tur negāja kā plānots, jā, nebija šoreiz viss izplānots, tā teikt, tur, kā citos gadījumos, kas brauc ceļojumos ar savu vīru, mums ir negluži Excelis ar laikiem, kur kas jābūt, bet, nu, man ir prātā idejas, kur es gribu tur nofotografēt kaut ko, ko es gribu parādīt saviem sekotājiem no šīta ceļojuma, ko es pati gribu apskatīt. Un šoreiz man nebija tāda plāna nekāda. Vienkārši mēs zinām, ka mēs kaut kur aizbrauksim, sauļosimies, viss. Un tas mums izdevās uz visiem 100. Kas tev palīdz nobremzēt tādos brīžos, kad tu jūti, ka tu esi sagrābusies par daudz? Un kas ir tas, kas tev palīdz no jauna atgūt spēkus un būt gatavai jaunam darba cēlienam? Patiesībā man ļoti palīdz vienkārši neko netarīt. Tieši tik vienkārši, kad tu pasties kādu savu mīļāko seriālu vai tur paskrolēji Instagram bezmērķīgi kaut vai, ja. Es zinu, ka citiem tas varētu šis tā neproduktīvi vai kaut kā tur jā, neliederīgi, bet tas man palīdz. Protams, var arī iet tur pastaigās, var iecāvēties, bet man patiesībā tiešām un tajos mirkļos gribas būt mājās, pie datora un izklēdēties viņā, jo es jau fotosesijās esmu ārā pie dabas un dārzā, kad strādāju esmu ārā. Un ceļojot esmu pie dabas un tad man patiesībā tiešām prasās vienkārši tā neproduktīva padierne tajā dīvānā. Es tevi ļoti labi saprotu. Jā, tad labi. Rudenī sev nosolījos turpmāk pirkt vairāk kleitas un mazāk stādus, ieguldīt arī sevī nevis tikai dārzā. Varbūt te to tā nepamana, bet manā bankas izrakstā gan. Es biju tā ierauts savā jaunajā hobijā, ka aizmirsu par sevi. Kas sastāda tavu laimes formulu un kas tev palīdz, jo nenoliedzam
tas varbūt ļoti stereotipiski, bet domājot par kādu, kur viens no pamata hobijiem ir dārzs, tev šķiet, ka tur tiešām nav ne kleitas, ne manikīrs, bet tev ir viss un tu atrod laiku visam, kas tev ir tā tava laimes formula, tavai sievišķībai. Nu, es esmu meitene, kurai patīk pucēties, kurai patīk krāsoties un jā, man tas viss es tādā klasiskā sievišķības izpausmē tiešām ielu uzvilku kleitas, augstpapēžus, sapucēties un aiziet uz, nezinu, bāru ar draudzinēm izdzert pa kokteilu. Tas tiešām man patīk un tā ir tāda viena no laimes sajūtām, ka tu esi kopā ar saviem draugiem un esi, jā, sapucējies. Lai gan arī laimes sajūta noteikti ir arī pidžama vakaros, kuros nekāda make-up nav uz sejām. Bet jā, no tādas sievišķības es tādā klasiskā izpausmē mīlu viņu izrādīt. Ja mēs nerunājam tikai par tādu prasmi nobremzēt un prasmi sevi izvirzīt kā prioritāti, ko tu esi apņēmusies, es saprotu šajā gadā un neskriet un neuzņemties pārāk daudz, kas vēl ir tavos plānos? Zin, ka tu par plāniem īpaši nebija runāt. jā, jo man vienmēr bēl, ka viņi nepiepildīsies, jo, nu, jā, kaut kāds varbūt mājaticība. Manos plānos ir diezgan daudz, kas tāds praktisks jaunajā īpašumā. Bet es tie plāni, es sev ļauju viņus arī neizpildīt. Tur ir, jo jaunas mājas būvēšana un vispār jauna dārza būvēšana un viss tas, tā ir diezgan liela birokrātija. Un tur ir būt miljoniem klupšanas akmeņu, kur pēc tam tikai parādās. Un līdz ar to es vispār nelieku nekādas lielas ekspektācijas un mierinu sevi, ka pat ja tur nekas nebūs, nezinu, tur nu, būs labi, būs viss kārtībā un nav šie te plāni jāizpilda. Bet tādā sapņu pasaulē, jā, es gribētu, lai man rudenī ir skaists jauns dārza skelets, tā teikt, priekš jaunā īpašuma. Tas tāds, laikam, tāds plāns, ko es tu nevaru visvairāk sagaidīt, izpildīt viņu. Tu vairāk runā par dārzu un domājot par jauno īpašumu, bet ja mēs runājam par māju, jums ir jau aptuveni pirmā priekšnojauta tam, kad jūs varētu pārcelties jau nu, tā kā uz pirmo dzīvi tur. Nu, to tā bailīgi teikt, bet nu, mums ir plānt tādu pagaidu māju izveidot arī līdz rudenim, ja sanāks, ja nesanāks, padzīvosim dzīvoklī vai kaut kā. Bet tādu to lielo paliekošo māju, to mēs vispār sev šobrīd nestresinam ar to un mēģinām, cik ātri tas notiks, tik notiks, ja tiksim līdz pamatiem, forši, ja nezinu, nākamgad tikai būs pamati, arī labi. Nu, jā, mēs tā pulstam, jo nekad arī nevar zināt tiešām, kas tur notiksies pa vidu. Bet, jā, plāns ir. Es jau esmu izdomājis tur katru istabu interjeru. Viss ir jau gatavs, man prātā. Pinterest kolāži var izveidot. Ir gatavi, jā, arhitekti jau arī runājam. Un tas viss tā kā pamazām iet, bet cik ātri es tiešām baidos pat tā skaļi teikt, kad jā, mēs tagad tur nākamgad ievāksimies. Nezinu. Un busiņš, es saprotu, ka ir ievācies, busiņš gan jau ir ievācies jūsu jaunajā zemes īpašumā, un tur tad viņš arī būs jūsu pirmā pagaidu mītne, nakts mītne. Jā, mēs busiņu, par cik viņš pats neiet uz priekšu, mēs viņu ar kaimiņu traktoristu jau sadraudzējāmies, palūdzām viņu ievilkt uz īpašuma, un novietojām, jā, tur principā tā ir jau diezgan labi aprīkot māju, mēs tur droši vien nakšņosim vasarā, kad aizstrādāsimies tur īpašumā, un nu, lai nav jābraukā šurpa turpu. Un jā, un patiesībā redz, kā mums viņš nodar, pat neejot kā reiz īstajā laikā viņš saplīs, ja tā var teikt, un noderēs mums tur. Ja nav, tad kairinājums doties kādā vēl busiņa dzīves izbraucienā. Jā.
Liels tev paldies, ka tu neatteici man un ka tu atnāci. Es jūtos šobrīd nedaudz vainīgi, jo es zinu, cik grūti ir atteikt, un ja tev ir darbu ļoti, ļoti daudz, tad tu nāc ar piespiešanos, bet es ceru, ka tik traki nebija. Es domāju, ka ne tikai es, bet arī tavi sekotāji ir nepacietību gaidīsim, ka tu apdzīvos jauno īpašumu, jo es pat nespēju izfantazēt, cik maģisks būs tavs jaunais dārs, jo es domāju, ka tur tu realitātē pārvērtīs visu, ko tu esi līdz šim tikai varējusi izsapņot, un es domāju, ka tur būs kaut kas ļoti, ļoti maģisks. Paldies tev par šo sarunu, un es saprotu, kāpēc tev sako tik daudz cilvēku, jo tavs tu ne tikai esi ļoti jauka, kā tu jau sarunas sākumā minēji, bet tavs arī sociālo tīklu profils ir kā tāds dzīves stila žurnāls, kur tu var pasmelties gan idejas, kā iekārtot savu dārzu, gan iedvesmojošas ceļojumu bildes. Un paldies tev vienkārši par to saturu, ko tu rādi, jo tas ir tiešām, tiešām ļoti baudāmi. Paldies tev arī par šo sarunu, man bija milzīgs prieks ar tevi iepazīties klātienē. Un es novēlu, lai jums izdodas pēc iespējas ātrāk apdzīvot to savu zemes pleķi, jo es domāju, ka tas ir jūsu bucket listā uzdevums numuru viens. Un es esmu pārliecināts, spriežot pēc tā, kā jums ir izdevies gan pārbūvēt busiņu, gan labiekārtot jūs jau esošo dārziņu. Es esmu pārliecināta, ka jums ir visas prasmes to izdarīt. Un ar tavu vizuālo gaumi un redzējumu, es domāju, pilnīgi noteikti. No kanāla atbalstītāja tirdzniecības centra Spice. Ziedi tavā dzīvē netrūks, bet es domāju, ka ziedu nekad nevar būt par daudz. Jā, paldies, tev mīšu. No tirdzniecības centra Spice arī tev šāda sievišķīga dāvana. Ties. No epizodes atbalstītājiem kopjošās kosmētikas zīmola Dr. Hauška. Tā kā tu teici, ka tu esi sievišķīga sieviete, tad es ticu, ka tu zinās, ko tu iesāc. Un no epizodes atbalstītāja Magna B6, nu tad, lai tajos mirkļos, ka tu esi paņēmusi par daudz, lai tev ir saldāks miegs un mazāks stresa. No manas apskāvienas.